Raidījuma ģenerālsponsors – veikals internetā nuko.lv. Nu ko gatavosim raidījumā? Katru nedēļu divas komandas, katrā komandā divi cilvēki sacentīsies ēst gatavošanā. Kādas komandas kapteinis, kādas sabiedrībā zinām personība, kas ņem līdzi kolēģi, draugu vai ģimenes locekli. Uzdevums ierobežotā laikā no dotajiem produktiem neprastos apstākļos pagatavot gardu maltīti. Nu ko, gatavosim! Šodien ļoti jautri gatavosim, manuprāt, ja mums ir ciemos Kristīne Pāže. Čau! Kas par ovācijām! Un Dits Bordo, tā vēl varētu. Jā! Tāda muzikāla puse šī puse. Muzikālā ģimene. Muzikālā ģimene. Tāds šos nebija, jā? Varbūt. Bija! Dziedrušā ģimene. Muzikā, dziedrušās, jā, muzikālā. Kristīne Pāže ir dziedātāja, kur savu atpazīstamību iemantoja talanta šovā Okartas skatuve. Viņa pāris gadus ir dzīvojusi Dānijā, kur paralēli muzicēšanai Kopenhāgenas biznesa akadēmijā studē multimēdiju dizainu. Šobrīd Kristīne spēlē grupā Kaut Kaili, kur darbojas kopā ar savu līgavainu Didzi Bardovski un Kasparu Vizuli. Kristīne ir arī tieši tā balsas, kas dzirdam reperu Anča populārajā singlā Zemes stunda. Kristīne, kādas tev ir attiecības ar ēst gatavošanu? Man ļoti patīk gatavot ēst, bieži gatavoju mājās. Jau divus gadus neēdu gaļu. Daudz taisu dārzeņus, ļoti patīk kartupeļu ēdieni un visādi sieri. Sacapumus taisu un salātu visādi dažādi ēdieni. Un otrāpusē mums ir kašers. Un Sabīne. Kašers jeb Kaspars Blūms Blūmans ir modes eksperts un multimākslinieks. Latvija kašeru iepazina talanta šovā Okartas skatuve, bet šobrīd viņš ir dažādu raidījumu un pasākumu vadītājs. Multimākslinieks ir idejas autors un vadītājs Kašeru sapņu fabrikai, kas organizē dažādas mākslas programmas gan bērniem, gan pieaugušajiem. Viņš ir pazīstams ar dažādu talantu daudzveidību, kā arī vienmēr izcēlies ar savu krāšņo stilu. Kašer, kādas ir tavas attiecības ar ēst gatavošanu? Tātad pēdējo reizi, kad es mājās pagatavoju ēst, tas bija tieši pirms 3,5 gadiem. Diemžēl, tāpēc, ka man mājās nav virtuves, bet tas viss mainīsies. Es pārsvarā ēdu ārpus mājām. Tas ir tur, kur pagadās dažādi restorāni, kafejnīcas un tā tālāk. Protams, tas ir dārgi, bet tā kā es pats neprotu gatavot, tad es arī dodos pie saviem draugiem ēst. Un šodien es esmu pārīja ar savu brāzi sievu, kur brīnišķīgi gatavo ēst. Un vienmēr aizviet pie viņas, vienmēr ir galds uzklāts 9-10 ēdien, tad es arī tur labi pārēdu. Kādas sajūtas pirms vai vinnēsiet? Sāksim ar jums. Gads ir sajūtas. Nu, mēs jau neesam tomēr atnākuši zaudā. Labi, un jūs ejās? Mēs par uzvaru un par draudzību. Komandas, kādas ir jūsu prognozes? Nu, man jau šķiet, ka mums ar Didzīti vajadzētu tā kā izvilkt to lozi, jo mēs tomēr daudz gatavojam kopā un mums varētu labi sanākt, bet es arī esmu par draudzību. Gribētos, ka tie uzvaras lauri iet mūsu komandas tādā sastāvā, bet kādā ziņā es priecāšos arī pretējā komanda uzvarēs. Tātad jums priekšā ir kastis no interneta pārtikas lielveikala Nuko LV. Viņi sagādājuši mums produktus, bet nav arī tā, ka mēs vienkārši uz dūlo tur gājām un salikām vienādu produktu. Ir Mālpils restorāns šai pavārē, Aija Gabrāne, jā, zināmu. Viņa ir salikušos produktus, jā, jā, un viņi ir sagatavojuši šos produktus ar domu, ka jūs kaut ko no tā varat pagatavot un viņa spētu kaut ko pagatavot. Jūs varat mēģināt, es arī došu no viņas kaut kādu pavidienu vēlāk. Ko nevēlētos redzēt Nuko kastē? Es negribētu redzēt kaut kādu jēra kāju, kaut ko tādu es negribētu, jo es nezinātu, man liekas, tur ir jāsaltē, tas ir kaut kas sarežģīts, gribētu vienkārši sastāvdēts. Un kaut ko tādu praktiskais latvietis, esam tās tēmas. Jā, negribētos gaļu redzēt tajā grozā, jā. Tas arī viss pārējos ēdu. Tātad, mums tur ir 40 gram rīsi, 40 baltrīna, cietais siers, austersēns, 60 grami spināti, 30 grami sīpoli, eļļa cepšanai, viena čiploka, daiviņa, dārzeņu buljons, tas mums ārpusē stāv, sāles, pipari, brokoļi un dīksti. Tāds mums ir sastāvs. Ja jūs gribat uzzināt kādu no vielām, kas tas tāds ir, es jums varu palīdzēt. Ja, te mums malā stāv arī, ja, malā mēs redzēju, te mums ir vīniņi nolikti un arī pastatās pa sastāvdaļām te. Jā, jā, jā. Kaut kas ļoti labi. Tad jums nevēl tur ir stāv lapiņu un pilspalvas. Redzam stūrīšos, jā, jāņem lapiņu un pilspalvas. Skaidrs arī, ja jums klāt arī buljons ir un arī te sāls pipari un baltvīns. Tas ir baltvīns. Bet tagad jums ir, redzēt, cik jūs esat jauki, jo teicat, ka gribat būt draudzīgi. Jums ir jānoņem viens produkts pretējai komandai.
Un to produktu mēs noliekam malā. Viņš nenonāk pie jums, mēs vienkārši noliekam malā šo produktu. Tā, kā mēs tādā attiecīgā. Mums jau ir vienādi. Ko tad? Jā, produkti ir vienādi. Jums ir jāizvēlas, kuru jūs noņemsiet no spēlēm. Mēs būsim draudzīgi, vai mēs tomēr nevienam? Tad es gudri varu atņemt. Ā, jāuzrakst neko. Jā, jums jāuzrakst, lai nav zināms. Ko? Tā, nā. Bet jūs varat būt arī jauki, jo pēc tam būs jāēd arī otrs komandas veikums. Varbūt, lai otri jūs labi uztais un jūs varat pagaršāt. Ir. Verdikts ir pieņemts. Es ņemšu lapiņus, tad nesilk. OK. Jums tiek atņemti rīsi. Tās nav labi. Tās bija skarbāk. Mēs tā bišķi, nu tomēr pažēl. Sieriņu paņēmēt. Un jums brokoļi! Tas jau arī tomēr mums keto ēdājiem. Rīsi, tas jau galējies. Kašer, Sabīne, kāpēc otrā komandai atņēmāt rīsus? Mēs uz laiku baidījāmies, ka pretējā komanda mums atņems rīsus, tāpēc mēs atņēmām rīsus viņiem. Jo domājam, ka viņi atņems rīsus arī mums, bet viņi atņēma brokoli. Man te paši man pilnīgi sirds sašķeltās. Nu, diemžēl. Nu, mēs tomēr uzvaru spiešam. Labi, un neliela, es pateikšu no ājas norādi, varbūt tas jums palīdzēs iedvesmoties. Jā. Lai pagatavotu šo pamatēdienu, jāatceras, ka nepieciešama pacietība un vārot īpaši jāuzmanam. Bet ko to viņi domāja? Es varbūt jums tas ar rīsiem. Ar rīsiem jāuzmanās. Mums tikai nekas neatiecas. Zupiņa. Labi, laiks sākas. Okay. Sākas. Kristīne un Didzi palikāt bez rīsiem. Nežēlīgie pretinieki, mēs vienojāmies, ka mēs neatņemsim neko būtisku viens otram. Un viņi mūs pievīla. Cik daudz liek uz rīsiem? Jums ir diezgan daudz, lai jūs varat izbaudīt, jā, saprast, ko ir kas vairāk. Redzat, ka jūs jau esat gatavi. Mēs esam tīri profesionāli. Profesionāli, jā. Kā iestādi šito te? Nu, profesionāli jau zini. Nevajag uzvarīt, tad tiekšā. Nē, lai arī tā profesionāli zini, tik tu gribi. Nu, uz simt. Nu, tur arī. Uz simt. Tagad pieskaršam, lai kā? Nē, viņa uzreiz. Bet viņa kādu laiku, kamēr uzkārši tur paies laiciņš, viņa uzreiz nav gatava. Tā, ok. Jūs ļoti ātri aizgājāt. Jūs jau tās taisīt. Protams. Nu, tur jau nav ko nezināt. Mēs sapratām, ko m Es teiktu, ka mums pat bišķi vieglāk palika. Kas jūs bija ar rīsiem? Mums bija rīsus ideju uzvārīt, un tad tā kā šo visu sācept. Wow, necept rīsi. Un tas ir tas, kas būtu jāuzmani, jo rīsus ir ļoti viegli pārvārīt. Nu, tā mēs izdomājām. Mums bija diezgan skaidrs, ka tas varētu būt risotto, bet tad mums atņēma rīsus. Tāpēc mēs vienmēr vāram aptuveni 5 minūtes, un tad viņi tā cieta. Nav pārvārīt. Tas žoklim palīdz, kā tu var riktīgi izvengrināt un ir labi. Kašer, tu zini, kā Didzis gatavo? Didzis dzīvoja kopā, man liekas. Nu, mēs dzīvojam tādā milzīgi lielā dzīvoklī pirms kādiem 10-11 gadiem. Un es zinu, kāda ir Didža ēst gatavošanas līdzīgi kā man. Neprot viņš gatavot. Visas cerības es lieku uz Kristīnu, kur varētu kaut ko pagatavot. Kristīna, tavs komandas biedrs Didzis. Tiešām ir tik slikta ar gatavošanu. Mans komandas biedrs šodien būs mans draugs, mans līgavainis Didzis Vardovskis. Viņš ir gan mans dzīves biedrs, gan spēlējam vienā grupā. Ļoti labs mūziķis un ļoti labi gatavo ēst. Bet šis vispār ir kaut kas tāds, kas mums parasti varētu būt ledus skapī. Brokolis. Brokolis. Jā, tieši mēs sāpjām ar jūsu ēdienu. Jū. Laikam. Nu, šis tāds vienkārši. Tas varbūt nebūs gluži tas, kas būtu jātais. Es neēdu gaļu jau divus gadus, jā. Un es izliekos, ka es neēdu gaļu. Viņš ir fleksatāriets, viņš ir ļoti fleksibuls. Es pēc vajadzības. Ja vecā mamma uzspiež kārtīgi uz pareizajā. Nevar atteikt. Kurš vecai mammai var atteikt uz vienu kotletīti? Jā. Jūs arī 3 gadus kādreiz neēdu. Nu tādi jau mēs visi esam kādreiz. Tas reizes, kad jūs esat pie galda. Tu tomēr atgriezies. Nē. Kaut kad es vēlāk atgriezos. Nu vok. Tā sajūta, ka jūs esat pie galda un jūs esat tā kā nepazīstami cilvēki. Un tu neiet gaļu un tad viss tas temats aiziet par to. Viss vakars ir par to. Jā, jā, jā. Tāds jautājums un tik nērti. Un tā kā tu negribi pasakot. Vienkāršāk ir apēst to kotletu. Jā. Kas tas ir spiest, jā. Kā mājās sadalāt pienākums virtuvē? Mums ir tā ļoti labi nodalīts mūsu ģimenītē, ka es gatavoju visādus sāļos ēdienus un Didzis ir uz desertiem kūkām un pa ceļam būs skaidrs. Nu, ideja ir skaidra. Mēs vienkārši kapājat visu. Bet mēs esam par to, lai tas būtu ēdams. Jā, tas būtu. Tāpēc būtu arī
Solīts. Mēs pēc tam mainīsim? Nu, nezinu. Abas jūs griežat sēnes un cīpos un jūs sēnes. Esam sarunājuši gandrīz. Bet mēs jau esam sarunājuši vienu, bet kā tas savādāk cīpo jau veseli nekodīs klāt pie risotto? Man prieks, ka jūs gatavojat un es vēl neesmu pateicis, ko vispār vērtē. Jā, kurš mazāk sagriezīs? Nē. Tas būs vienkārši uzskatīs. Tad mēs vērtēsim, jau vasaras. Jau vasaras pirmā. Mēs vērtēsim izskatu, cik skaisti būs noformēts. Jā, mēs vērtēsim radošumu, cik tā ideja būs neparasta, negaidīta. To varēja pateikt ātrāk. Es vairāk tā, lai ēdu. Un, protams, arī garšu. Tad jau kūku jātaist. Tad mēs kūku piesam šodien. Sīpo kūka. Kā tikāt galā ar pienākumu sadali? Tik slabi nodalīt darbiņu. Vidzim sīpols un saldēs. Man viss nepatīkamais Kristīnē, viss vieglais. Galvenais, ka jūs citādā griežat pilnīgi. Nu, katram jau savu spriežu. Es jau to cīnu profesionāli. Uz estētiku vairāk. Es tev vairāk uz tehniku. Cilvēks uz estētiku vairāk. Kristīne, kā tu domā, kurš otrā komandā ir labāks pavārs? Sabīne droši vien, ka labāk gatavo. Kašars ļoti daudz, man liekas, ēd ārpus mājas. Un tad, kad viņš ēd mājās, tas droši vien ir ciemos pie draugiem. Jā, bet viņam kašariem ir kaut kā smalkāk. Nu tā, šeit ir tāda. Nē, nu tomēr. Tā. Nē, man ir skaidrs. Es nezinu, tas ir svarīgi. Nu, bet nu griežat jūs labi. To jau mēs to atsiņās, asariņa. Kaut ko mēs mākam nu, piešanu. Kašars tur... šodien ļoti emocionāls. Es esmu šodien emocionāls. Viņš ir sadraudzis. Kas tev sarādinājis ir? No tie sīpoliņi. Sīpoliņi. Tad viņi nabadzīgi sagriežas ir. Nabadzīgi sīpoliņi sagriežas ir. Sabīne stāsti, kā jūs komandā tika organizēta darbi? Principā sieviete kā ņēma kašarīt pie dziesmas. Kafāja viņš man to sīpoliņu raudādams. Nē, bet principā mēs kaut kā organiski sadalījām visu, un viss bija kādībā pareizi. Tieši tā. O, citos tik liels problēmas. Solītums sēnes. O, jau slīdz. Redzi? O, tas ir slīdz. O, sēnēs ir 90% ūdens pirmā kārtā, un viņus uzreiz paliek. Tu nezgāliņu mērcīt taisīs vasarā. Solītums. Nē, atkal būs jāmāk. Sēnītes paliek ļoti mazāks, tāpēc mums vajag tomēr, lai viņas nedaudz jūt. Sāksim ar lielākiem gabaliņiem, un viņas paliks mazāks. Tagad, bet tu neatklāji visu trikus oponentu komandu. Jā, viņi dzirdējis par sēnēm. Es piedzāvuši tur sienu par īmekos. Vai tu esi eksperti, ja tu zini, kurš augus cik samazinās? Nu, cik es esmu eksperti, man ļoti patīk gatavot pašajās mājās. Tomēr ir izmēģināts daudz kas. Tad tev patīk? Man ļoti patīk. Kādas ir Sabīnes iemaņas virtuvē? Sabīne gatavo ārkārtīgi garšīgi, viņa taisa visgaršīgākās zupas. Mēs abi esam šobrīd tādas keto diētas piekritēji, tad bieži vien tas, ko es daru, es vienmēr aizēju veikalā, un tad es nevaru izdomāt, ko es pērku, vienmēr aizsūtu viņai izziņā, vai es drīkstēšu šo, vai es nedrīkstēšu šo, un tā tālāk viņam ir tā kā konsultants, ko es drīkstēšu, ko es nedrīkstēšu. Tomēr arī tie ciemiņi ir tādi ēdelīgi. Jā, kašķi nāk izrīk uz ledusskapa. Ko viņš izrīk? Ko viņš parasti izrīk? Jo saprat, tu tā ir, nu, vismaz tik saprat, no sīpoliem tu baigi netaisbiedēš. Viņš ir krits uz desiņām pūdētajām, uz pūdētiem sieriņiem, uz šampiņoniem marinētiem gurnus tāds. Marinēts un pūdēts? Paknakstināties. Tikai. Un tad tas zupas katls. Viens pēc otru pazūd. Kad es aizēju pie viņas, pie Sabīnes un savu brāļu, tad, ja tur ir zupas katls, tad viņi zina, kad es aiziešu mājās, kad viņš būs tukšs. O, to ir nedēļu. Bet, ja mēs zinām, ka kašars nāks, mūsu mīļais brālīts, tad mēs uzreiz dubult lielāk katls šmodējam. Tā kā... Un kura zupa ir tā, kura tu paliksi kaut kādā nedēļā? Kura nav? Skābiņa zupa ir vienkārši perfekta, frikadeļa zupa, dārzeņa zupa, pupiņa zupa, nu viss zupa. Laša zupa, krēms ir. Arī tāda latviskā zupiņas tev patīk. Ļoti, jā. Puisa raksturīt. Tīris arī pagaršo šo sīru. Jā, tu jau nezini, kā garšo parmezānu. Jā, kurš to var zināt? Tā var zināt. Tā. Pastāsti, kas ir keto diēta? Mēs atsakamies no ogļu hidrātiem. Mēs ēdam tikai olbaltumvielas, principā tā ir gaļa, dārzeņi un daudz, daudz ūdens. Šī te diēta ir, lai notievētu visas nelabvēlīgās vielas izvadīt ārpus savu ķermeni. Principā jā, lai cīnītos ar taukiem, kur krājas šeit. Labi, rīsiņi jums dūmo. Nu, jūs arī veikli. Tā, viņiem jau dūmo, jā. Bet jums jau laikam nav rīsi, vai? Jā, mums nav ko pārvārīt. Nav ko pārvārīt. Kas ir labi, uzreiz tāds mast, nu. Mast, nast, no paciem. Kas notiek, kaut kas notiek? Viņš ir profesionāls, viņš tā kā lēni, jā. Viņš nav tā kā ātri uzgaisnos. Tas der. Sataisīt. Nu, kumas, saka.
Nu, kādu miksiņu? Tādu trauciņu. Okay. Sajauksim šo. Jā, onkuls. Pulksens ir. Ir vēl laiks, ir daudz. Laiks ir daudz, tiešām daudz. Man liekas, jums ir pusstunda vēl. Jūs varat tā ēšanai. Izbaudīt. Kas tur ir? Nē, man liekas, taisot ēst, taču ir jāpagaršo, ko tu tur. Ja jums arī buļjons ir, jūs varat arī tajā vārīt rīsi. Jā, jā, jā. Bet varat arī. Tāda nezināma ideja. Tam, kam ir rīsi, tas var buļjonā vārīt. Jūs palikāt bez rīsiem. Kā izlēmāt, ko gatavosiet? Būt risotto, bet tad mums atņēma rīsi. Un tad nāca ideja par brokoļu ēdienu. Mums ļoti garšo brokoļu, un mēs mēdzam viņus sacept ar ķiplociņu un soju. Un tas jau ir gana. Tas tāds, kas mums katru arī pārdienu. Jā, līdzīgi kā mūsu konkurentiem, mūsu ēdienkartē. Mēs pabeigsim ar viņiem. Bet mēs tikai ūdentīsim no viņi pabeigs. Viņi jau pabeigs. Viņi jau ir pabeiguši tā. Vai jūs esat pabeiguši? Mēs esam principā, nu, daļa, nu, pusē, ne? Mēs esam pusē. Bet, nu, jums tādā daļa laika. Jā. Es jau tam var sākt dekoriem. Jūs varat domāt, jā, ļoti dekoriem. Jūs esat ļoti veikli. Kašer, ēdiens vēl nav pusē, bet tu jau plāno dekorēšanu? Tas, kas man patīk dekorēt. Un es vienmēr skatos, lai ēdiens izskatās skaisti, jo man liekas, ka tie ir 50% no visa tā, tās ēdienu baudīšanas. Pagām mēs netaisīsim šo te kopā, tā kā šo te? Jo ne, jā, sapjukums. Mums ir neliels sapjukums pārāk. Tad mēs apcepsim. Kā jums parasti ikdienā ir, kurš ir virtuves pavēlis? Nu, tā, kad ir abi divi, tad ir baigi slikti. Grūti. Jā, jā. Slikti. Jo, var nedaudz, mums ir īstenībā ļoti vienkārši. Didzis taisa saldos ēdienus. Jā, tā ir nezinu. Vai tik uzzināji? Dažreiz. Tie divi, ja tie divi kvalificējās, kā saldies, tad tā ir taisnība. Kūkus, cepumi, auzinieks. Tā viena kūkus. Pasnās par auzinieku, tas tavs pirms ēdienas. O, nē, nē, ko tur baigi gari, tur baigi gari būs, tur baigi gari. Jā. Tas ir tāds, nu, vienmēr sakot, uzcepta putra. Uzcepta putra un baigi labi. Un kas tur garš? Tur garš? Pēcgarša? Pēcgarša. Didža firmas ēdiens, auzinieks. Viņa firmas ēdiens ir auzinieks. Daudz nezinu, kas tas ir, bet auzinieks ir tāds, es teiktu, kā keks no auzām, banāniem, medus, riekstiem un šokolādes. Noteikti aizrādīs, kad uz augstas pannas eļu lejam. Jā. Nu, pagaidi, nu nevajadzēja to teikt, nu, kāpēc tu pateici, nu? Varbūt nepamanīja. Viss varbūt nepamanīja. Nu, tagad jau tagad pamanīja. Tagad jau man liekas, tie sīpuli baigajā pārsvarā. Nu, jūs skatāties, bet jums vēl ir laiks, jūs varat mierīgi uzkarsēt. Tā riktīgi mierīgi uzkarsēt, lai eļiņa ir gatava. Nu, skatīšanās. To man ir sakapāts. Nu, man liekas, to nevajag. Spināts. Varbūt beigās. Ārāk beigās. Viņi ir ātri netāļi. Tas ir garnējums. Nē, šitas būs garnējums. Šitiem diedzētājiem. Oi, jums jau laiks jāuzņem tur. Labi, man liekas, ka jums baigi labi iet. Pārāk labi. Pārāk labi tāpēc, tieši tā pārāk. Es jums dodu nākamo uzdevumu. Nākamais uzdevums atkal no... Nu, ko LV kastītes mums te ir, jā. Pārīgs interneta lielveikals piegāde visā Latvijā, arī piegāde pie jums. Reku, arī Jodrai komandai būs piegāde. Tad arī jums, tad man nesagās tikai neko. No, no, no. Du. Nu, jums būs vēl viens ēdiens jāgatavo. Tas sastādājas, jā. Tas sastādājas ir citam. Bet jūs esat paralēli turīt, jūs tomēr esat divi. Jā, un otrais mums ir tāds saldājs, tas ir pudiņš, kas jāgatavo. Pudiņš. Varbūt uznāsat, kas ir pudiņš. Kāds bija tavs pārdoms izdzirdot par pudiņu gatavošanas uzdevumu? Par pudiņu man likās, ir divas zemē atveries, kas un tagad būs, jo es savā dzīvē vispār neko tādu neesmu pieskāries nekam tādam. Bet, nu, jūs varat taisīt vaļā kasti. Tad es jums paskaidrošu arī, kas tur iekšā. Tad mums ir trešo glāzes čijā sēklu. Wow! Jā, 1,5 glāzes mandaļu piens, 4 sādām karotas upenes, cukurs un apelsīns. Tādas jums. Wow. Tas bija, ka piesādaļu arī Aija Gabrāņš šīs ir salikusi sastādājas. Vienu sastādāju mēs pielikām klāt no sevis. Varbūt jūs izmantosiet, varbūt ne. Varbūt uzzināsiet, kā taisīt pudiņu. Sabiņa, tu uzdevumu neuztvēri tik dramatiski. Un tad mani pāršāls tāda ideja. Atklāsnes stundi. Tā kā Pinterestā scrollojot cauri, mēs varam redzēt šos veselīgos pudiņus, tad es domāju, hoppā, vai tik tas nebūs šajā sēkla pudiņš, ko mums arī pateica. Bet nu, tas arī jums ir jāuztais, jo projām laiks mums iet uz priekšu.
Okay. Tagad, tu zini, kā taisīt pudiņu? Nē. Nē. Nē, tas nav tas, ko es daru. Mans ir torts. Jums viss sastāvdaļas bija saprotams? Sākumā, kad ieraudzīju mandaļu pienu, ko mēs ikdienā izmantojam, es biju diezgan tā... Skeptiski. Man neradās nosmināt. Ideja par to, ka no tā visu varētu sanākt pudiņš. Man liekas... Es arī nezinu. Jā, mēģinu uzzināt, kā ir taisa pudiņa. Jūs zināt, kā taisa pudiņa, jo mēs... Protams, protams. Pastāstiet. Jā, tik draudzīgi. Tad mēs, ja mēs pastāstam, mēs gribam vienu garšvielu no jums dabūt. Oho! Brokoli. Ja kas tur ir daudz garšvielas, tās esmu... Vienu brokoli mēs varam. Tev ir jāiet pie pudiņa. Arī, ka garšvielas, kas varēs biznesu. Pārsteigums. Nu, kā var uztaisīt pudiņa? Tu vari man stāstīt. Principā parasti ir tā, ka šo čijā sēklu pudiņu taisu uz nakti, ieliekot ledusskapī. Mums šī laika nav. Nav. Bet šīs čijā sēklas mums darbosies kā tāds miltu produkts, kas sasūksies ar pienu. Un līdz ar to viņas paliks tādas tumīgas kā tāds pudiņš. Nu, principā, trijos vārdos tā. Nu, nezinu. Podziņas garnējumam var tāds. Tikai garnējumam, jā. Cukurs. Nesilda. A, mēs nevaram tikai sataisīt to pienu ar tām odziņām kopā. Nu, parasti tev nakti taisa, es tomēr neesmu 20 minūtes. Mēs varam ātri nakti uztaisīt, ātri nakti. Ātri uztaisīsim nakti. Mēs varam iztaudīt, ka ir rīts un tad tā. Tā, labi veiksmi jums, bet jūs jau varat atsarīgi taisīt. Tā, nezinu. Kurā tu esi? Nē, bet vajag smukā, kurā mēs arī prasniegsim. Tas ir grūti. Vajag ir stīpaliņš. Tik ilgi jūs varīsiet rīsi, jūs zināt, vai jūs tā? Nē, un šito tepi. Mēs arī pēc tās. Var ielēt šito tepi. Daudz tas sajūt. Smārs efekts. Cik ilgi tur darbojas? Kamēr ir pusi, gan nav vēl, tur viņam jāpiebriest ir diezgan. Tomēr vienmēr tāds piebriedušs briest. Nu, mūziķu pusi. Nu, labi, labi, labi. Tas pudiņš. Pudiņš baigi satraukt. Jūs tā kā spēlējat ikdienas izstāvēt? Jo es nemāku spēlēt nevi horu instrumentiem, un vienmēr tā ir tāda prasme, ko es gribētu. Mēs esam, jā, pāris gan dzīvē, gan uz skatuves. Mēs abi spēlējam mūzikas instrumentus grupā kaut kaili. Kaut kaili? Kaut kaili, jā. Kopā rakstās kaili, vēl neesam uz skatos. Es domāju, ka jūs spēlējat kaut kaili, bet jūs grupu nozīmēs kaut kaili. Nu, uz to mēs, jā. Mēs arī dažreiz kaut kaili spēlējam. Jā, jā. Nu, jūs divatā tur vai... Nu, jā. Jā, nu divatā kaut kaili. Divatā spēlējat dažreiz kaili. Jā. Un kā ir mājies, jūs arī tā kā vakarā apsēžaties? Un, nu, kaili. Kaili muzicējam. Piesiežamies pie klavierēm un vēdā un viss noteikti. Un tā mēs rakstam mūziku, jā. Ar jums tajā grupā ir vēl kāds vai jūs? Kaspars, jā. Mums ir vēl viens. Jums vajadzēja vēl vienu. Tā nav vienkārši ģimenes grupa. Jā, bet zini, trīs ir ļoti labs cipars. Jā, jo tad vieglāk lēmums pieņemt. Jā, jā. Citādāk, ja divi, tad... Un četri arī jau ir tā jau. Ko cep, ko necep. Jā, pie četriem arī tur ir divi pret divi uzreiz veidojas. Un kāds ir, ko var gaidīt tagad, kaut kur var dzirdēt jūs? Mūsu tikko varēja dzirdēt. Nu, tikko. Tikko. Tā ir pagātne. A jūs dziedat arī pa ēdieniem? Man ir viens projektiņš, kur es dziedu par ēdieniem, jā. Jā, es dzirdēju. Nu, es to gribēju paprasīt. Šis ir pareizs, ko es domāju darīt. Kāds domā? Kāds savs viedoklis? Pārliet? Jā, pārliet ir ļoti labi. Nu, vispār ideja. Jo vispār plasmas nav pārāk veselīgas, es ieteiktu. Jā, ok. Vāciņš ir arī šai pārliet kaut kur? Vāciņš, mēs visi esam kā vāciņš. Tu kā vāciņš, es kā burka. Es kā panna. Es kā panna. Tad jūs ģimenei uzdziedat arī. Mēs uzdziedam, jā, gan mājās. Jūs iepazināties ar mūziku vai tas bija tā? Lai mēs iepazināmies. Tā varētu teikt ar mūziku. Varētu teikt arī citādāk. Labi, bet mēs noskaidrosim pēc mirkļa. Jā, mēs gribam to zināt, vismaz es gribu zināt. Jā, tas ir labs. Varbūt jūs pateiksiet to reklāmas pauzē, cerams, ka pēc, bet tagad mēs gan dodamies vienā reklāmas pauzē. Raidījuma ģenerālsponsors – veikals internetā nuko.lv. Nu ko gatavosim raidījumā? Katru nedēļu divas komandas, katrā komandā divi cilvēki sacentīsies ēst gatavošanā. Kādas komandas kapteinis, kādas sabiedrībā zinām personību, kas ņem līdzi kolēģi, draugu vai ģimenes locekli. Uzdevums ierobežotā laikā no dotajiem produktiem neprastos apstākļos pagatavot gardu maltīti. Nu ko, turpinam gatavot un turpinam noskaidrot, kā tad te mums samīlējās, iemīlējās, iepazinās.
Vai, nu mēs iepazināmies pirms 2011. gadā televīzijas šovā. Jā? Okartes skatuvē! Tāds bija, jā, tāds bija. Un tā mēs līdz šim diezgan veiksmīgi. A jums uzreiz tā kā pums vai? Mums uzreiz bija kliks, jā. Kliks, piks. Jā, bija. Biju un ir. Un kopā pliki grupa vēlāk. Jā, kopā pliki. Ievērojot, kā Kristīnai ar Didzi veicās ar darbiem. Man likās, ka bija viegli, vai ne? Nu, baigi laikums nebija tomēr vērst to aci pretinieka zonā, bet kliekšanas mēs nedzirdējām, sišanas arī nebija. Matraušanas arī ne, līdz ar to laikam pasāk. Viss vienkārtībā, cilvēdzot, jā. Zini, kas tas ir? Jā, tas būs mūsu... Aha. Tad šis būs mūsu trauciņš tam pudiņam. Tas jau tā kā ļoti lepnos restorānos. Nezinu, vai konkurentiem arī tik labi sanāk. Es jau var nezinu. Nu, mēs radoši cilvēki tomēr jāpieiet pie tās dzīves, ir nedaudz radošāk. Jā, tur būs saldais tieši, jā? Tur būs saldais iekšā, mēs neizmantosim. Tas ir tas saldais? Jā, tas ir čijā pudiņš. Viņš tā uzbriest? Viņš uzbriedīs. Parasti uz nakti. A tu esi ar čijā kaut ko darījusi jau? Es neesmu, es pirmo reizi, bet es ļoti daudz recepts esmu skatusies. Kā es teicu, uz nakti parasti to taisu ledus, ka pieliek tās ir tādas ļoti veselīgas brokastas. Ar mandeļu pieniņu. Bet tā kā mums tā laika nav tik daudz, es to pienu nelēju tik daudz, lai viņus neuzsūstos tik ļoti. Mēs dekorēsim ar odziņām. Nedaudz uzsūstos tikai, jā. Sabīne, čijā sēklas un mandeļu piens? Parasti to liek uz nakts, kas ir ļoti, ļoti garšīgs un veselīgs brokastis, bet mums nebija laika, mums bija 15 minūtes, un tad mēs lūdzām visus ēdienu dievus, lai tomēr tās čijā sēkliņas uzsūk šo mandeļu pienu un beigās šeku reku uzsūca. Zini, par ko es baidos, ka tā šitā greifrūtā garša nenoēdīs to pudiņu? Saulīt. Nenoēdīs. Ja Saulīt jau saka, tad nenoēdīs. Viss būs labi. Labi, es parasti uzdodu šādu jautājumu mūsu viesiem, jums arī šis jautājums neies secen. Tad, kas ar tev pirmais ir jāraksturo Sabīnes ar kaut kādu produktu, kas jums tika iedot? Tad, nu, kuram produktam Sabīne ir tavuprāt līdzīgākā? No tiem, kas jums ir pieejami. Var arī to, ko jums nozaga. Jums nozaga brokoļus. Atgādinu, kas jau forši iedēvē savu brokolītā. Mārbēs tik sarežģīts jautājums, kā vispār kaut ko tādu var izvēlēt? Jā, tas ir sarežģītākais jautājums pasaulē. Tu esi kā buljons, tik dzesters, tik silts un pateikams, garšīgs un veselīgs. Kašer Sabīne ir kā buljons. Ka man buljons atstājas ar kaut ko siltu, mājīgu, ģimeni, Sabīne arī ir tāds siltu, tumīgu ģimenes pārstā. Man likās, tāpēc, ka man likās buljons man ļoti, ļoti garšo, un tāpēc man arī ar Sabīne ļoti patīkam vienmēr uzturēties kopā. Pēc man arī draugi, ģimenes locekļi, un likās, ka tas budiņš ir tāds veselīgs un atbilstošs tā visai situācijai. Principā, tad, kad mēs ar Kasparu satiekamies, mēs nedzeram nevis tēju, kafiju, bet buljonu. Nē, nu, es... Nē, kaut kas garšīgs, tu esi tāds, viņa Sabīne ir ļoti dzīvespriecīgs cilvēks, viņa man brāļa sievas, starp citu. Jā, mēs kaut ko sapratām, ka tu esi brāļa, viņa tur ir. Bet, kas ir interesantākais, mēs sākotnē ar Sabīne bijām labākie draugi. Tad man brālis viņu iepazīja. Tad tu esi tā kā tas... Es neesmu savēdā, jo mēs satikāmies arī gluži, kā viņi satikās Okarta skatuvē, arī mēs satikāmies Okarta skatuvē. Un es aizgāju uz Okarta skatuvi. Visi satieks Okarta skatuvē. Mēs to saucam par likteni ar lielo L. Lielo elbu. Jo Dīķis bija tas, kas man teica, ka man jāiet uz Okarta skatuvi. Un es tajā gadā, kad viņš bija, es netiku. Un es apsolīju sev, o, ja Dīdzis tur aizgājis iešu nākamā. O, ja jau Dīdzi! Tad jau es arī varu. Nu, tā, mēs tas sitamies. Ā, un tad jūs sapazināties, un tad brālis parādījās. Vai ne? Brālis pie apvāršiem. Jā, tā izleca. Iekaroja sirdi, un tā ir meitene iepracējusies Blūma dzimtē. Nu, veiksme. Laikam, jā. Tu gribi pagaršot? Laikam veiksme. Es tā ceru. Neizpaud emocijā, cilvēki zina. Vai nezinu, kā es garšāju. Cels mājai. Viņš ļoti labi neizpauž emocijas. Re, ko cukur? Es tāds saldu, Mīls. Mēs nevaram. Sabīne, tev bija tas pats uzdevums. Nē, bet nav slikti. Nu jā. Sabīne, kašers, kuram ir līdzīgākais no produktiem? Viņš ir sīpols. Viņš vienmēr cilvēkiem dos enerģiju. Tos veselību un vienmēr liks raudāt bēdās vai priekos. Principā tā. Asariņa. Maza Šarlotīta. Šarlotīta maza. Nu, pasieši. Jums ir rīzi nepārvērīšies? Es nezinu. Saule, rīzi. Sāpaga. Saule, rīzi. Saule. Un rīzi tepat. Didzim ieteicu. Nezūt nekādu. Labi, tā. Jums ir diezgan veikli skatos. Viss notiek jau, brokolīši šmorējās. Varat izskaidrot, kā jāgatavo pudiņu?
Vispār nevaram izskaidrot. Mēs varam izskaidrot tikai, kā mēs taisījām. Jā, bet mums brīnumainā kārtā sanāca tā pudiņa konsistence, jo es pat beigās sajaucot ar čijā sēklām, tev kaut kas tur izsijājot, tev sanāca pudiņš. Jā, diezgan garšīgs. Un kas lai jums tur ir? Mums tūkšapanna, Kristīna. Jūs tos rīsiņus pieskatat vispār. Mēs pieskatam. Es jau neapēdot jums saldo. Es mēģinu izprast. Vispēc, labi. Tā, vai jums ir vēl grūtāk? Tā, sāksim vēl ar trešais. Jums. Vēl trešais. Trešais dienas vairs nebūs, bet jums ir papildu uzdevums. Kurš no jums ģimenē laimīgā roka vilks ārā laimīgo uzdevumu? Nu, Kristīna, es domāju. Kristīna tā būs, Kristīna izvilk ārā. Turpinat strādāt ar īpašajām brillēm. O, tad jūs izvēlēties, kuram būs īpašās brilles. Kristīna var izvēlēties. Dīdzim. Dīdzim. OK. Tu būsi tagad sānredzi. Sānredzi. Vai arī skatiens caur glāzīti. Tā, ar to varu nosaukt. Tagad tā, es negribu tev sabakstīt. Ir labi, to esi... Nu, OK. Nu, vismaz Kristīna redz. OK, kaut ko es redzu. OK, ļoti labi. Ļoti labi. Viegli nav, teiksim tā. Nu. A tu viņam kaut ko var rādīt pa vidu? Nu tā, pieliec vēl šitik, kodziņas. Jā, pieliec tik kodziņas. Didzi, kāds skats ar īpašajām brillēm? Oi, tas bija baigi nežēlīgi. Īstenībā tas man izsit ārā no deserta gatavošanas, jo es tikko sāku saprast, OK, šis iet ar šito, šis ar šito, un tad tās brilles. Papildus stresiņš tev. Un spēle bija beigusies, principā. Tu izvēlc tev. Arī četri pēkšņi parādījās. Nu, neko nedrīt. Šitā? Pēc, redzi šo. Arpa, cik gara. Jā. Jūs pamatējāt. Es mīlu pamatu, ka katru neizdušos mēģinājumu savam pamatēdiem un jāpiešo šipsnīm savas. Man nepatīk šis uzdevums. Viņš ir nav vieglas. Nu, kā mēs sasmīdināsim? Viņš ir nedaudz padomājis. Bet pagad mums visu redzi? Visu labi? Viņš ir nedaudz apjuts. Pretnieku komandai jūs jāmēģina sasmīdināt. Dīdzi! Man kaut kā pasaka dīdzi! Redzi? Nu, nebija strieklīgi. Nu, nebija strieklīgi. Bet tev bija smāk. Piebaru stāli. Aidiņš nav. Pacenies. Kur stāli? Es esmu īsiem, ja? Nesmiesies viņu. Pagad, jau es beru sāli. Es beru sāli pirmā šipa. Tieši vajadzēja. Nu, pagad, pacenties bišķi vairāk. Nu, ko es tev pasakāju? Nu, kaut ko dēļ. Nu, pasakāt kaut ko. Jūs dzīvojāt kopā, ja kādreiz es sapratu. Jā, mēs dzīvojām kaut ko. Kaš ar uzdevumu sasmīdināt. Izdevās? Un par to smīdināšanu man vispār nepatīk neviens smīdināt. Man liekas, tas bija tāds ļoti muļķības, viņam patīk, viņam izdodas. Man patīk, man izdodas, bet ne jau kameru priekšā, ja teiksim, kā es Dīdzi pazīstu, būtu kaut kāds svešs cilvēks, man būtu daudz vieglāk. Bet Dīdzis jau ir arī tāds diezgan ciets rieks, viņš jau nesmiesies. Tāpēc es iesvīdu. Sabīne, šis ir mūsu uzdevums, mūsu komandas tētājs. Varbūt kaut kādu anekdoti. Lai tajā... Zivs noslīga! Jā, šeit bija izcils joks. Vai ne? Bija smieklīgi? Vispār necik. Necik smieklīgi. Es vienkārši atkal labu vēlēdījums vecas draudzības vārdā pasmējos. Bet jums vēl trešais joks ir. Bija divi, ne? Ne, bija jau, jo... Divi neizdevās. Divi, tad es nepieberu sāli vēl. Viens knaps. Tad vēl man jāpieber sāli. Piebērts tika ideālā daudzumā, jo es kā zinādama principā sālīt nelikot, un tad uz tiem sīpoliņiem un sēnītiem tomēr tika nedaudz šķipsniņa sāls, un tas mums bija punktiņš uz čip. Nu, Dīdzi, kā tev veica? Nu, tā kā īsti tā kā nesaprotu, ko ar šito es varētu izdarīt. Vai nu iegarnēt? Bet tev obligāti viss nav jāizmanta. OK. Jā, jā. Nu, tu vari apēst viņu. Es no šitās atēsīšu tādu mērcīti, jā? Ā, būs vēl mērcīti? Kas ir? Būs, kā vēl? Tas Kristīna pārsteigts. Ā, es sapratu, es sapratu. Tu saprati? Es sapratu, man liekas. Tev vienkārši šobrīd nav pilns skats uz to dzīvi. Nu, man galīgi nav pilns. Man ir tāds viss. Pilns ar robols. Pilns robols. Labi, ka jums nebija jāliek īpašās brilles. Principā, ja Kasparam nebūtu uztaisīta lāzera operācija acīm, viņš redzētu tikpat daudz, cik Didis ar šīm brillēm. Jā, bet man liekas, ka tas bija ļoti, ļoti interesanti, jo tik un tā viņš pa vienu spraugu tomēr skatījās un saku visam līdz, bet es zinu, ka tas ir ārkārtīgi sarežģīti. Es spēlēju tādā brillē futbolu. Amies, kā jums bija kopā dzīvot? Tas ir vispār interesanti, ka mums pretinieki komandas ir dzīvojuši kopā kādu laiku. Jā, es pareizi esmu sapratis. Kuram tas ir jautājums? Jums... Jā, tu neredzi, ka es tevi runāju. Mēs ar Dīdzi dzīvojām kaut kādu 7 vai 8 istabu dzīvokli, vai ne? O, jā. Kur tu tādi? Bet
Bet sākumā mēs dzīvojām vēl citos kaimiņos. Mēs dzīvojām, es principā sapazinos ar viņa kaimiņieti Elzu uz ielas. Un tad viņi uzaicināja pie viņiem, tā mēs iepazināmies. Un tad sāk pārvācies. Un tad, ne, ja? Tad mēs, jā, mēs paņēmām dzīvo kopā un jā. Tur bija jā, ļoti labi. No, tur bija ļoti, ļoti labi, tas ir tāds, nu. Tas tāds mazs. Tikai es ilgi nodzīvojāt kopā. Nu cik jau, nu tur bija. Un pēc tam mēs pārvācāmies vēl vienu dzīvokli kopā. Jā. Uz Ģertrūdes ielu. Jā. Dzīvojāt kopā ar Didzi. Kā bija? Mums bija tāda laika, kad mēs ar Didzi dalījām vienu bomžzupu uz diviem. Un tāpēc, ka tajās laikos nebija tādas naudiņas, mēs bijām studenti, dzīvojām tā tālāk. Bomžzupa ir Roltons uz diviem. Šitā, ka es skatos, nu ko neredzīju. Nu, labi. Uz viņas cits kā lokāļi glīti cilvēki. Kas tur saplīsa? Nē, tā puse kars izrādās. Nav tik traki. Labi, jums ir 5 minūtes. Nē! Minūtes. Es sāku bļaut, tāpēc, ka man likās, ka mēs nepielikām ne buljonu, ne to vīnu, kas tur bija. Bet beigās jau, es jau paskatījos, jau viss bija tik nokontrolēts, jo Sabīna ir tāds control freaks, tāds pats kā es. Un mēs visu kontrolējam. Ko tad es tev vairs saglāt? Paskaties. Labi. Jums ir pārāk viegli, manuprāt, līdz to vēl viens uzdevums jums nāk klāt. Jā. Jūs jau tik labi sasmīdināt. Labi, šoreiz Sabīna, tu vari izvilkt. Labi, tu vari parādīt. Šī ir tā, es nolasīšu droši jums. Tā, redz, jūs papildu uzdevums. Pārspīlēti uzslavas savu cieņu un komplimentu par savu un savas komandas veikumu. Jā, tad pārspīlēti. Wow, kas par mākslas darbu! Wow, tas ir īsti mākslas darbs, tas ir tāds dizaina krēsls. Dizaina krēsls. Dizaina krēsls. Ar bumbuļiem. Ar maziem bumbuļiem. Ak, Dievs, tu skaisti, viss tas labāk. Jā, tas ir superīgākai komandai! Pārbāc, jums tās ķirzakas ausīs, nu tīk seksīgi. Vairāk savu komandu, ēdienu, vēl ēdienu. Šis kas viņam tomēr Āzijas virtuves piekritē, viņam tās ķirzakas ir ausīs. Un, nu vēl uzslavi šim te kaut kam. Prāt, cik sulīgs. Cik daudz, tāds sulīgs kā saules tas. Tu varēsi aiz saulīt pēc tam, jā? Nu, principā, jā. Ievērojot, kā otra komanda darbojās. Man liekas, ļoti tā viegli jā. Un bet tā man liekas, koncentrēti. Tas, ka viss bija labi, nu, tā kā nevarēja arī dzirdēt nekādas domstarpības un viss gāja, tā kā, nu, ikdienišķi gatavošana. 3 minūtes jums palikuši ir. Sabīna, viss. Un man jau viens uzdevums. No, divi tā. No. Man jau šāli. Mēs jau skatoties, kas jau tur ir. Un... Tā, labi, jūs vēl jūs varat izlozēt, viņš ir viens palicis. Tā redz. Vienā rokā jātur virtuves rullis, otrā virtuves cimts. Jā, nu varat izvēlēt, kurš tas būs. Kurš tas būs tā virtuves cimts, es jau redzu, es jau viņu nesu jums. Nu, kurš to ņems? Abas divas? Nu, vienā rokā vienu, otrā otru. Un tagad man ir kaut kā sieras jāuzrīvē, jā? Nu, tas viss ir jāuzrīvē, jāizdara, jā. Un jums ir palikušas, man liekas, 2 minūtes, jā. Okay, mēs iekraujam. Jūs iekraujaties, jā, viņiem ir grūtāk. Atpilgi? Ko tad? Principā šādi rūtāk jūtas gorda. Neaizmirstat... Man tāds sāļu porcijas sanāks. Viena minūte, neaizmirstat baltu vīnu. Vai nu izdzert, vai nu izlietot. Ir pieliks. Ir jau pieliks, labi. Pusī. Viena minūte. Izdomājiet arī nosaukumu, kā saukšu jūs vietienu vēlams, lai tas nav vienkārši brokoļi ar sieru, bet nu, kaut kāds iedvesmojošs nosaukums. Jā, kurā ir sajūta ēdiena. Ļoti redzat, ka konkurenti izmantoja. Konkurenti izmantoja mūsu dekors. Dekors. Mums neteic, ka mēs nedrīkstam. Neteicām, jā, droši izmantojam. Arī jūs varat paņemt kaut ko. Jā, ļoti skaisti. Noliekam. Man liekas, ir palikšu ļoti maz laika pēdējiem mirkļi dekoram. Izskatās, ka mums ir kokteļi. 30 sekundes. Tu esi ļoti prietīgs, Ļoti skaists. Es domāju, ka viņš ir priecīgs, tev... kaut kas tur tomēr sanāk. Ja mēs vērtēsim izskatu, jums nav variants. Diezgan iespaidīgi miziņa. Miziņa ir izmantota. Labi, 9 sekundes. Varēja 5. 7. 6. 5. Var to pēdējā niance. 3. 2. Un... Voilà! Gatavs! Izskatās dažādi. Nu ko, garšosim? Garšosim gan, jā, visu jāaplaus jūs. Kuriem patīk, ka visu laiku aplaudēt. Pareizi.
Jā, bet pateikšu, ko tad Aija bija domājusi, ko jūs varētu pagatavot, nu, ja jums būtu visi, iespējams, resursi. Tad ideja bija risotto ar sēnēm, cieto riekšņu un spinātiem. Tāds risotto. Un tad otrā bija pudiņš ar čijā sēklām. Kas ar kaut kādā ziņā jums arī iznāca. Nu, tagad mums ir jāgaršo, sāksim ar jūsu komandu, tā es jūtu, ka mēs varam sākt. Šis te sāļais ēdiens saucas nesāpēs vēderiņš. Nesāpēs vēderiņš? Jā. Tur ir apcepta sēnīte, apcepts brokolīs, tad tur pievienots ir karijs arī nedaudz un pipariņš. Un kas tur, kur viņš tur pasautējās? Kā tu viņš pasautējās Baltvīna mērcē, Baltvīna buljona mērcē. Labi jautājumi, labi jautājumi. Nu, tad mums jāgaršo ir piederumi. Labi, labi, jūs droši pirmie varat pagaršot. Tur ir laikam visi reizītē jāpaņem. Visi tiek uz... Un kaut kā tur ar tām garšvieliņām, bišķiņ, tad tāds... O, nē, ir! Lāk, nāk, labi nāk. Garšīgi. Bet būs veselīgi. Bet garšīgi. Nē, man garšīgi. Kaut kā ēd labi. O, jā, jā. Jā, jā. Kā garšoja otrs komandas pamatēdiens? Pamatēdiens man ļoti, ļoti garšoja. Varbūt nebija tas skaistākais, ko es esmu redzējis, bet ļoti, ļoti garšīgs un es labprāt arī tādu ikdienā esmu. Mēs ar Kasparu ieturam keto dzīvesveidu un tieši brokoļus mēs izmantojam, nu, 7 dienas nedēļā gandrīz vai tāpēc bija ļoti garšīgi. Jūsu prezentācija vēl pilna mutē. Mūsu sāļais ēdieniņš ar nosaukumu 10 vai 13 centimetri virs zemes. Principā mums laikam sanāca uzminēt, vai ne, to, ko mums tur bija paredzēts taisīt. Tā mums arī sanāca sēņu risotto. Mēs sākumā novārījām rīsiņas līdz 85% gatavībai. Pēc tam mēs panniņā sašmorējām šarlotīti ar sēnītēm Baltvīna mērcītē. Un tad pēdējos 15% mēs pabeidzām rīsiņus kopā ar buljonu. Vīniņu. Visu vīniņu kopā. Un tā mums arī sanāca karijs tur ir klāt, sālīti. Un mums sālīti rekurvāti vadītājs. Aiziet. 10-13 centimetru virs zemes. Mēs gribējām to visu tā forši stilīgi pasniegt, un es ieraudzīju šīs te garās glāzes, kur arī apmēram izrēķinājumi ir 10-13 centimetri, un tāpēc 13 centimetrus virs zemes. Bišu sālīgi pielikām, jā. Divi joki neizdevās. Tagad mēs ēdam arī. Tā jādabūt tāds. Viņš tāds cieds ir. Nu, viņš ir soto, jau tā tas notiek. Nu, tas rauciņš tāds neērķis, teiksim, kā ir. Gribas man ļoti. 13 centimetrus virs zemes. Nu, te ir mazāk garšvieliņas, es jūtu. Es nespiežam. Bet ir garšīgi. Mēs uz garšvielām nespiežam. Sēnīt, jā, tāda retināta, teiksim. Nu, jā, rīsiņš mums trūka. Bet vai nav labi, jā? Ir labi, jā. Ir labi, jā. Ir labi. Ir ēdams. Tas var būt labāk. Tepat virtuvei tā. Ar draugiem. Rīsi un auto. Nē, man ļoti garšo. Didzi, kā otrs komandas pamatēdiens? Garšoja sliktākā izskatījās. Bet vēl joprojām garšoja labi. Tas ir dzērviņu lutausis. Dzērviņu lutausis. Jā, un tad kas tur ir? Nu tātad tur mums ir viss jau, ko mēs zinām, kas mums ir. Tā speciālā tehnika, teiksim, kas tika izmantota, bija caur sietu laidām ārā, tātad izfiltrējām šo te pienu. Lai viss liekais notek un lai viņš iegūst šo te pudeņa konsistenci. Un tad, protams, dzērviņa mērcīte ar greipfrūta suliņu nedaudz pietulināt un, protams, skaista dekorēšana. Izklausās labi. Tas ir tas. Dekorēšana iespaidīga, ja mīziņas tās ir nāc. Nu, tad rādiet, redz, lielais. Jūtāls. Lielais ir. Tā kā jūs pagaršot, es paskatīšos jūs sejā. Jā, es arī. Cukuru pielikt? Garšīgi! Es bišu kā tie. Tik skābi! Garšīgs, riktīgi. Tās ir upenītes, sāksim ar to, dzērvenītes, es palabošu tev. Bet tāds tā patām ņēngrums tur ir jūtams. Nu, patīk! Man arī patīk. Bet tā ūdziņa, tas skābi viņš teiks, kompensē to. Nu, pagaršojies. Es varbūt proporcijas nedaudz savā. Tikai to greipfrūtu mēs bijām pielikuši vienkārši tā. Tas nebija receptē, bet jūs arī izmantojat vairāk arī tā. Dzērviņu ļutās bija ļoti, ļoti garšīgs. Man patika tas, ka bija tā spēcīgā upeņu garša. Un tas iedeva tādu sajūtiņu, tādu asmu. Raksturiņu. Raksturiņu. Tāds ļutausis ar raksturiņu. Tātad, dāmas un kungi, šis ir čijā mīkstais dīvāniņš. Sajūtu dīvāniņš. Mīkstais sajūtu dīvāniņš, tāpēc, ka
Mēs esam pieraduši šādas saldos ēdienas virtuvē pie galda, bet šeit var kārtīgi iesaistīties dīvānā, uzslēgt savu mīļāko pārāju, pieņemsim šo šovu un apēst šo te dīvāniņu. Mēs arī, protams, esam par tādiem dabīgiem materiāliem, tāpēc mēs neesam izmantojuši kā komanda, kur porcelāna trauciņas, bet mēs izmantojam... Mēs šitos metāli, jā. Pagā, tas ir cits, šis ir cits. Un šeit ir tāds dīvāniņš, un tad, ja gribas, pieņemsim, te ir tāda baigā feature, redzat? Mēs šito te noņemam nos, ja gribas, ja gribas, mēs esam tur pielikuši šo cukuriņu, bet ja jums gribas, pieņemsim savai sajūtu garšā svaigumiņu vai bišķiņu skābumiņu, tad tas, ko mēs darām, mēs tā... Tā kaut kā. Okay, aiziet, ēdam, kā krēslis. Nu, te jau nopiet. Te nav ēsts krēslis. Man karota. Tā, lūdzu, ar lielo karoti. Jācer, ka būs... Ka bišķi pieturēt. O, viņš arī tā smukinā. Viņš ir tāds, jā. Smukinā. Par to ir domāts. Komentārs arī labs. Viņu pudiņš arī bija labs. Man gan tur šis tas pietrūka. Gan cukurs, gan bišķi greifrūts suli, viņš prasījās tāds sulīgāks. Es man to suliņu prasās vairāk. Nekur jā, suliņu jūs varat pēc savai gaumei individuāli uzpidžināt, kā saka. Jums tāds veselīgāks. Jā. Kā vērtējat savu pudiņu? Garšas bija sabalansētas? Greifrūts beigās nenoēda pudiņu garšu, viss bija tieši ļoti labi, jo es biju visu to suliņu izpiec ārā, izņēmis visu iekšu greifrūtam ārā, un tur tas bija tāds labs trauciņš, tā kā viss bija kārtībā. Cukurs bija par maz. Jā. Bet noformējums, man liekas, mūs nopirk uzreiz. Tu jau nevari sev iestāstīt, ka tas būs kaut kas slikts, ja tu redzi launa, tas jau būs kaut kas slikts. Ļoti estētisks iznākums, jā. Labdien visiem! Šodien raidījumā mums tādas radošas komandas. Paldies viņiem par to. Kristīnei un Didzim tādi abi divi nosvērti, saliedēti, un rezultāts beigās izdevies. Tas nekas, ka viņi palika bez pamatēdiena galvenās sastāvdaļas. Bet savukārt Kašers un Sabīne mani šodien ļoti iepriecināja. Ar savu radošumu mīlestību pret gatavošanu, par detaļām piedienu pasniegšanas ļoti apsveicami. Un tie visi nosaukumi Lutausis ar raksturiņu, tā kā paldies viņiem par to. Lai jums jauks vakars un radošums arī visiem pārējiem. Paldies! Ok, labi, mums ir jāvērtē. Tātad, pirmo mēs tad vērtēsim, tur ir izskatu, tur jūs dabūna punktu! Jā! Tas ir skaidrs, tur vestē, zin kā tu. Labi, otro tad dodam punktu pa garšām, un garšā te ir ļoti līdzīgi, bet es kaut kā man tas saldē, es jūs dodu jums punktu. Tas tur man patika vairāk, viņš saldāks bija, tagad bija tāds, jā, bet tas pudiņš bija saldāks, un tie bija ļoti līdzīgi. Un tad pēdējais mums punkts par radošumu. Jā, nu laikam, jā, apsveicu. Bet balvas abiem no... Draudzību! No KLV, jā, no KLV jums dāvina balvas, bet drīz pār draudzību noteikti uzvēr. Mēs esam ārkārtīgi priecīgi, es arī tagad varēšu iet mājās, zvanīt mammai un teikt, redz, arī tavs dēls prot taisīt ēst. Jo viņa jūsu blūma dzimtē taču ir Sabīnīte ienākusi. Es arī saku jums paldies, tiekamies jau nākamajā nedēļā ar jaunām komandām. Paldies!